Sveiki, es jums šodien iemācīšu vēl vienu kāršu triku, taču iesākumā vēlētos atvainoties par to, ka tik ilgi nebija jauna video. Tas bija saistīts ar kameras problēmām, līdz ar to šonedēļ centīšos ielādēt 2 vai pat 3 video. Tātad no sākuma es paņemu kārtas un samaisu. Pieņemsim, ka pietiek. Tagad jums ir jāsaka stop jebkurā brīdī, kurā vēlaties. Pieņemsim, ka jūs pateicāt stop šeit. Tātad šī kārts ir jūsējā. Manuprāt, tas ir Pīķa kungs. Tā arī ir. Tātad tagad es jums iemācīšu, kā šo triku veikt. Tātad pirms trika jums galvenais ir uzzināt augšējo kārtu. Šajā gadījumā Pīķa kungs, tātad jūs pieejiet pie kāda. Jums kārtas ir paciņā, pasakiet, parādīsiet kāršu triku, jūs izņemat kārtas, it kā samaisat, bet tā, lai tā kārtas paliek augšā. To jau es jums esmu mācījis iepriekšējos trikos. Maisiet tā, lai tā kārtas paliek augšā. Variet arī uztaisīt false skats, ko arī jums esmu mācījis. Galvenais, lai tā kārtas paliek augšā. Tātad tagad jūs liekat pateikt stop jebkurā brīdī tam, kam jūs rādat triku. Tātad tas, ko jūs darat ar šiem 3 pirkstiem, jūs uzspiežat uz šīs kārtas. Lūk tā, un tad laidiet rīkšķi šīs kārtas. Tātad tad, kad jums pasaka stop, jūs jau gatavībā esat vilkt ārā, un tad, kad jums pasaka stop, jūs velkat ārā šīs te kārtas. Un automātiski paliek tas Pīķa kungs augšā. Tātad ar šo pirkstu palīdzību jūs uzspiežat šeit, liekat pateikt stop jebkurā brīdī, jums pasaka stop, jūs izvelciet. Un līdz ar to tas kungs paliek augšā, tas ir pateicoties spiedienam, tas notiek pavisam automātiski. Un viņi tur paliek. Šim trikam mazliet ir jāpatrenējās, lai to izdarītu ātri un tā, lai neko nepamana. Tātad arī svarīgi ir tas, ka tad, kad jūs rādat triku, jūs viņu nerādiet šādi. Jo, ja jūs neesat pietiekami uztrenējies, tad var pamanīt, kad paliek tā kārts un kaut kas aiztaisās ciet. Tādēļ šo triku ir jārāda tieši pretēji acīm. Lūk tā. Un, lai pasaka stop, un re, kur paliek tā kārts, un tad reti, kad kaut ko var pamanīt. Tātad ātri tas izskatās tā. Vēl var mēģināt izdarīt tā, lai kaut kādas kārtas aizlido pa gaisu, kas novērš uzmanību. Šoreiz man nesanāca. Bet, katrā ziņā jūs sapratāt, kā to darīt. Galvenais ir patrenēties, pats sanās arī ņēmis kārtas rokās, tādēļ es ierūsējis. Bet, ja jums liek triku atkārtot, tad jūs varat iedot kārtas samaisīt tam, kam jūs rādat triku, viņš to arī izdara. Tad, kad viņš beidz maisīt, jūs paņemat kārtas, izklājat, lai redz, ka nav nekādas secības. Un tā kārts, kas ir šeit, tā būs tā augšējā kārts, kas jums jāiegaumē. Šajā gadījumā kārava 3. Tātad tas ir tā, ka jūs izklājiet, ieraugat kārava 3, visu savāciet. Un tad jūs sakiet, lai pasaka stop jebkurā brīdī, izvelkat, noliekat, pasakiet, šī ir jūsu kārts kārava 3. Un tā arī ir. Ja jums tik un tā netic un domā, ka jūs kaut kā pamanat, tad jūs paņemat, aizgriežat galvu prom, neskatāties, aiztaisat acis ciet un izdariet to ar acīm ciet, izlieciet kārtu un pasakiet, ka tas ir kārava 3. Un tas arī viss. Paldies, ceru, ka patika un ceru, ka jums sanāks.